Vai jūs skatāt, ka Irāna un tās tauta ir vardarbīga? Jā, vadība. Vai jūs skatāt, ka viņiem jābūt kodolieročiem ar tik lielu varu? Es pat negribu spriest, cik tā ir spēcīga tas nomācis. Viņi teica, nē, nevajadzētu būt. Viņi jautāja, jūs nevēlaties karot? Nē, mēs nevēlamies. Tie ir naivi un muļķīgi cilvēki. Ja domā, ka Irānai jābūt kodolieročiem, ar tevi kaut kas nav kārtībā, viņi to izmantotu. Jautājums tikai stundas vai dienas laikā pēc iegūšanas. Viņi to izmantos un uzspridzinās visu tuvajos austrumos, ne tikai Izraēlu. Viņi sāks ar Izraēlu, bet uzspridzinās visu. Un jūs to varējāt redzēt, kad viņi negaidīti sāk sūtīt raķetes uz visām valstīm 1000 jūdžu rādījusā ap sevi. Es gribu teikt, viņi spridzina valstis, kas bija kaimiņi. Nevienmēr draugi. Patiesībā viņi pat uzspridzināja dažus draugus. Viņi uzbruka tiem, kas rūpējās par viņu lietām. Viņi sūta 1000 raķešu, lai aizsargātu valstis, kuras negaidīja karu, jo vēlas dominēt tuvajos austrumos. Ja es nebūtu izbeidzis Irānas kodolvienošanos, ko noslēdza Baraks Obama, ko es paveicu savā pirmajā termiņā. Viens no stulbākajiem līgumiem, ņemot vērā saistītos draudus. Ja viņiem pirms 3-4 gadiem būtu kodolieroči, viņi tos būtu izmantojuši tuvajos austrumos un nāktu mums pakaļ. Tie skaistie B2 iedod man bumbvedēju. Andriju, ļauj apskaut puisīt. Paldies! Tu saproti, kas tas ir? Izskatās mazs, bet dzīvē tas ir ļoti liels. Tā ir vienīgā lidmašīna, kas var pārvadāt 200 vai 1000 mārciņu bumbu, tāpēc nezinu, kā to izdarīt. Tas ir elegants un skaists, bet pārvadā daudz ieroču un bumbu. Vai es tiešām nebiju nosūtījis šo iespaidīgo ierīci? Kā vērtēt nesenos koordinētos uzbrukumus pret Irānu? Pilnīgā tumsā, bez mēnesis, katra bumba tika nomesta tieši uz savu mērķi. Kā viņi to dara? Kurš zina? Neviens cits to nespēja saprast. Neviena cita valsts to nespēja izdarīt. Nevienai citai valstī nav tādas armijas kā mūsējā. Pat tu nestāv. Mēs iespējams jau esam pierādījuši to ar Venecuēlu un Irānu, jo esam veikuši vairākas operācijas Irānā. Ja es nebūtu iznīcinājis, viņiem būtu kodolieroči mēneša laikā pēc bombardējuma. Es to saucu par panākumu. Un viņi būtu to izmantojuši vispirms pret Izraēlu un pēc tam tuvajos austrumos. Un tu to zini, jo visi tie raķešu uzbrukumi viņu kaimiņiem bija sagatavoti jau sen. Viņi zināja, ka izmantos to ļoti ātri. Bez tā būtu kodolkarš, kas novestu pie 3. pasaules kara. Un pats svarīgākais, tas būtu karš, pēc kura nekas nepaliktu pāri. Mēs paveicām ko lielu. Cilvēki apgalvo, ka viss ir kārtībā ar ļoti slimu ideoloģiju un valsti ar vāju vadību. Ļoti labi, izcili cilvēki. Bet cilvēki, kas to saka, es domāju, ka viņi ir ļauni vai stulbi. Tātad, ja tu uzskati, ka Irānai nevajadzētu būt kodolieročiem, ka viņiem tiešām nevajadzētu būt, tad tev noteikti tas ir jāatbalsta. Es to izdarīju, jo 2 nedēļās viņus iznīcinājām. Viņiem nav ne flotes, ne gaisa spēku, ne pretgaisa aizsardzības. Viņiem nebija vadības, vadība bija prom, bet viņi izveidoja citu, lai izvēlētos līderi, kurš arī pazuda. Tagad viņi domā, ka pat saule ir pazudusi, viss ir prom. Problēma ir, ka nezina, ar ko runājam, jo neviens viņus nepazīst. Visi miruši. Mēs strādājam visas pasaules labā, nevis sevis dēļ. Pārņēmām vissliktāko valsti pēdējo 50 gadu laikā, kas ideoloģiski vēlējās iznīcināt pasauli. Slimu, reliģiski fanātisku valsti. Un, kad pievieno reliģiju, cilvēki neapzinās, ka reliģisko karu dēļ miruši vairāk nekā citos karos kopā. Tas būtu noticis arī šeit, un tā bija briesmīgi. Esmu lepns par paveikto. Domāju, ka JD to saprot labāk nekā citi. Ja Irānai piešķir kodolieročus, liela daļa pasaules tiktu iznīcināta, un tos izmantot gandrīz uzreiz. Tev nav iebildumi, ja es to atstāšu šeit. Vai tas nav skaisti?
Agrāk skatījos un domāju, tas ir mākslas darbs, bet vai tas var būt efektīvs? Vai tas ir tik nemanāms? Padomā par to, Pēter. Viņš naktī lido un saka, kungs, viņi ir Irānas gaisa telpā. Es atbildu, ak, jā, skatos no situācijas telpas, kopā ar vēl dažiem ļoti gudriem cilvēkiem, tostarp dažiem labi ģenerāļiem, īstiem ģenerāļiem, nevis televīzijas ģenerāļiem. Pēkšņi tu redzi strauju kritienu, viņi nirst, un tu redzi 30 vai 20 tūkstoši. Es teicu, tas bija daudz. Viņi ātri novaidās līdz amēni, un viņi apzinās, ka nāk, viņi ir ļoti gudri un nekad nav viņus redzējuši. Un viņi šauj mazliet, bet nezinu, uz ko viņi šauj, jo viņi neko neredz. Tad tu dzirdi lielākos sprādzienus, kādi jebkad bijuši. Tās ir lielākās bumbas, izņemot kodolbumbas. Un tu saki, kāda tehnoloģija un valsts mums ir. Es to uzbūvēju, lielā mērā uzbūvēju savā pirmajā pilnvaru termiņā. Es to uzbūvēju. Es nezināju, ka man tas būs tik daudz jāizmanto savā otrajā pilnvaru termiņā. Bet mums bija nekompetents prezidents un administrācija. Un, ja šī grupa, vai tā būtu Kamala vai viņš, jebkurā gadījumā, ja viņiem būtu vēl 4 gadi, mums vienkārši vairs nebūtu valsts. Viņš noteikti strādā pasaules labā. Kolēģi viņam pateicās sarunās. Kādas ir jūsu sarunas par šo militāro konfliktu Irānā? Viņiem vajadzētu man pateikties, jo daudzi saņem 90%. Ķīnai, piemēram, vajadzētu mums pateikties, bet es negaidu pateicību. Viņiem jāapsver, jo Japāna saņem 95%, Ķīna 91%. Daudzās valstīs Dienvidkoreja saņem milzīgu daļu savu naftas un līdz ar to arī enerģijas. No šauruma, vai kā viņi to sauc. Viņiem jābūt pateicīgiem un jāpalīdz mums. Pārsteidz, ka viņi nav satraukti. Mēs šeit paziņosim dažus vārdus. Daži patiešām bija pirmajās rindās. Es tagad nosauktu viņu vārdus, bet varbūt viņi kādu iemeslu dēļ to nevēlas. Es pateikšu vienu lietu. Šodien ir daudz vieglāk atrast cilvēkus nekā pirms 2 nedēļām. Pirms 2 nedēļām. Pirms mēs vai tu iznīcini valsti, vai likvidējam. Viņiem ir ap 8% raķešu un tikai nedaudz dronu. Esam iznīcinājuši vairākas raķešu un drona rūpnīcas, un arī pārējās tiks iznīcinātas. Mūsu armija bija neticama. Uzbrukām Kardas salai un iznīcinājām visu, izņemot atstātos cauruļvadus. Jo, ja mēs noņemsim caurules, to atjaunošana prasīs ļoti ilgu laiku, un kādā brīdī ar šīm caurulēm notiks kas pozitīvs. Bet dažas valstis mani vīlušas, un es panācu, ka tās palielina NATO iemaksas no 2% līdz 5% no IKP. Man ir labas attiecības ar NATO valstīm, bet vienmēr esmu teicis, problēma ir, ka mēs vienmēr būsim viņiem līdzās, bet viņi mums nē. Kas iet par apvienoto karalisti, kas bija kā sabiedrotais Rolls-Royce, vai nebija tā, ka viņi vienmēr bija mūsu līdzās? Es domāju, ka būtu noderīgi, ja jūs nosūtītu dažus kuģus un, ja iespējams, slepenos aģentus. Un premjerministrs ir jauks cilvēks. Es domāju, ka viņš ir ļoti foršs čalis, viņš saka. Es gribētu pajautāt komandai. Neuztraucieties, jums tās nav, jūs esat premjerministrs, varat izlemt pats. Man vajag parunāt ar komandu. Es teicu, nav jārunā ne ar vienu. Tas ir ļoti vilinoši. Pēc tam, kad mēs viņu armiju iznīcinājām un sagrāvām, un reģions kļuva daudz drošāks. Viņš teica, nosūtīsim 2 lidmašīnu bāzes kuģus. Es teicu, es vairs viņus negribu. Es viņus negribu pēc tam, ka mēs uzvarēsim. Es gribu pirms mēs sāksim. Man nevajag jūsu lidmašīnu bāzes kuģus. Pēc uzvaras šādas lietas ir ļoti vilšanās pilnas. Mums jāatcerās, mums ir 45,000 karavīri Japānā. Mums ir 45,000 karavīri Dienvidkorejā. Mums ir 45,000, 50,000 karavīri Vācijā. Mēs aizsargājam šīs valstis. Vai jums ir mīnu meklētājs kuģis? Viņi jautā, vai nebūtu iespējams mums neiesaistīties? Es to saku jau sen. Tā ir labākā lieta, kas no tā radās. Mēs iztērējām $1 triljonus NATO citu valstu aizsardzībai.
Bet es vienmēr teicu, ja viņiem kādreiz mūs būs jāaizsargā, viņi to nedarīs. Daudzi no viņiem tur nebūtu. Un mums šajā valstī būs jāsāk domāt gudrāk. Daži ir bijuši ļoti labi, viens vai divi ir bijuši izcili. Es tev teikšu, labākie parādās īstajā brīdī. Daži, tostarp Pēters, bija augšā un ļoti vēlējās to darīt, runā. Pēter, Paldies! Šodien vairākas reizes pieminēja Irānu un tās rīcību pēc episkās teorijas sākuma. Tu minēji uzbrukumus Persijas līča valstīm, kas mūs šokēja, jo neviens to negaidīja. Vai jūs pārsteidza, ka neviens nebrīdināja par šādu atriebību? neviens, pat ne speciālisti, negaidīja viņu uzbrukumu. Šīs valstis nebija draudzīgas, bet neitrālas un ilgi sadzīvoja. Pēter, viņi plānoja pārņemt tuvos austrumus. Viņi plānoja iznīcināt Izraēlu ar kodolieročiem, bet pēc mūsu kodola potenciāla likvidēšanas to vairs nevarēja. Viņi sāka būvēt tūkstošiem raķešu un plānoja to turpināt, kamēr attīstījās. Šie cilvēki ir slimi, kamēr viņi attīstīja kodolieročus. Kaut kādā veidā viņi grasījās sākt citā vietā, jo tā vieta, jūs redzējāt to vietu, Kaumu. Viņi plānoja ieiet teritorijā, kur mēs precīzi zinām, un viņi to arī izdarīja. Neticami kāds darbs mums izdevās. Ja es nebūtu apturējis Baraka Obamas Irānas kodolvienošanos, Izraēla un iespējams arī tuvie austrumi jau būtu iznīcināti. Atceries, viņiem ir raķetes, un es dzirdēju, ka tās sūtīja uz apvienotajiem Arābu Emirātiem. Es teicu, tas ir dīvaini. Apvienotie Arābu Emirāti ir kā banķieris Irānai, Katarai un tās kaimiņiem. Viņi labi sapratās. Saudarābija, pēkšņi Kuveita un Bahreina tiek skarts, arī visas šīs valstis. Neviens eksperts neparedzēja, ka tas notiks. Tas nav jautājums par to, ka tev vajadzētu zināt. Un ja mēs zinātu kaut ko lielu, es domāju, mums ir jādara tas, kas ir jādara. Bet mēs viņus skārām tik stipri, kā neviens nekad nav ticis skarts. Mēs viņus skārām ļoti stipri. Un mēs iznīcinājām lielāko daļu viņa raķešu. Iznīcinājām lielāko daļu viņa dronu. Iznīcinājām lielāko daļu vietu, uz kurām devās raķetes un droni. Mēs iznīcinājām 2 vadības līmeņus, iespējams arī 3. Ja ticat dažiem stāstiem, tad. Viņi gadiem izmantoja vienīgo šaurumu, bet tas vairs nestrādā. Bet es domāju šādi. Ja dažas no šīm valstīm, pret kurām mēs gadiem ilgi esam bijuši labi, vēl svarīgāk, dažas valstis 90–95% enerģijas saņem no turienes. Es esmu Hormus, slavena un skaista vieta, bet šobrīd droši vien nevēlaties tur braukt ar laivu. Vēlos zināt, kāpēc. Ne viņu, bet mūsu dēļ, jo mēs iznīcinājām viņu floti un visus likvidējām. Viņi to sauc par dronu vai mīnu slāni. Ir īpaši kuģi mīnu izvietošanai. Vai esi domājis par valsti ar 22 kuģiem tikai vienai funkcijai? Tie ir kuģi ar dažādu izskatu. Tu negribētu tos savai ģimenei. Tie nav skaisti. Tās vienīgā funkcija ir pacelt mīnu, ielikt ūdenī un atbrīvot noteiktā dziļumā. Viņiem bija 22 tādi. Mēs tos visus iznīcinājām. Bet varbūt to var atstāt autobusā. Patiesībā mēs nezinām. Mēs pat nezinām, vai tika izmesta mīna. Bet doma, ka tas varētu notikt, biedē miljardiem dolāru vērto kuģi īpašniekus. Jā, lūdzu. Paldies, Trump. Jautāja viceprezidentam, kā cīnīties ar krāpniecību Kalifornijā, Ņujorkā un Minesotā. Un Trumps šodien teica, ka jaunais augstākais līderis, Motavaks, varētu būt miris vai dzīvs. Šodien ir dažādi ziņojumi par viņu. Viens vēsta, ka viņš izbēga pirmajos gaisa uzbrukumos, cits uzskata, ka viņš varētu būt gejs. Neskatoties uz to, vadot idiokrātiju, sāp tautai. Kā jūs nosakāt patiesību un vai jums ir vērtējums? Līdz šim nav zināms, vai paskatīties uz viņa tēvu. Viņš bieži lasīja lekcijas par nāvi Amerikai. Viņš vienmēr teica, nāve Amerikai. Kad viņi to saka, ticiet, jo viņi patiešām izmantot kodolieročus, ja tiem būtu piekļuve. Es nekad nedevu viņam tādu iespēju.
Un citiem prezidentiem vajadzētu to izdarīt. Es runāju ar vienu no bijušiem prezidentiem, kurš man patiešām patīk. Patiesībā es runāju ar dažiem. Man patīk daži cilvēki, kas varētu būt pārsteidzoši. Viņš teica, es vēlējos izdarīt to, ko tu izdarīji. Es to varēju, arī citi prezidenti. Kādam tas bija jādara. Tas ilga 47 gadus. Irānu sauc par tuvējo austrumu iebiedētāju. Ābrahama līgumi nekad nebūtu pastāvējuši, nebūtu miera tuvajos austrumos. Tagad tur būs miers. Tas būtu neiespējami Irānas kodoldraudu apstākļos, bet šodienas Irāna ir tikai ēna no pagātnes. Tas vairs nav iebiedētājs. Tagad pats cieš no iebiedēšanas. Tas ir iebiedētājs, kurš ir dabūjis pa seju. Mēs viņus sagrāvām, un viņi to bija pelnījuši. Kad tu redz karavīru bez rokām vai ar palīdzību staigājam, viņam nav kāju, seja ir iznīcināta, bez rokām un kājām, abi bez galvenajām ķermeņa daļām un ar iznīcinātu seju. To izraisīja ceļmalas bumbas, Suleimāna iecienītākais ierocis, kuris nogalināja savā pirmajā pilnvaru termiņā. Ja es viņu nebūtu nogalinājis, tas būtu bijis viņu krišanas sākums. Ja viņš nebūtu aizgājis, mēs iespējams nebūtu tik tālu Irānas iznīcināšanā. Jo viņš bija patiešām labs ģenerālis. Viņš bija nežēlīgs un briesmīgs cilvēks, bet viņš bija izcils ģenerālis, kurš plānoja vienlaicīgi uzbrukt 5 mūsu militārajām bāzēm. Arī viņa ekvivalents Irākā gāja bojā kopā ar viņu. Un viņi strādāja kopā un tika smagi skarti. Ja tas nebūtu noticis, mums būtu bijusi problēma. Svarīgākais ir tas, ka viņš bija galvenais notikuma prāts, un viņa ģenialitāti neviens nav aizvietojis, lai gan viņa likvidēja. Tas bija piesardzīgs solis. Ja nebūtu atteikušies no Obamas vienošanās, es to būtu atcēlis, pat pretēji tā laika valsts sekretāra gribai. Viņš nebija pagrieziena punkts, lai gan daudzi to vēlējās. Atceries, Pīteri? Daudzi domāja, es nebiju beidzis attiecības. Vai atceries, Stefens? Tas darījums bija katastrofa. Tas bija ceļš uz kodolieročiem. Viņiem tas būtu bijis pirms 3 gadiem. Tas jau būtu ticis izmantots, es teiktu, pirms 2 gadiem. Vai 3 gadiem, un tas jau būtu ticis izmantots. Jau tuvajos austrumos. Un starp citu, ka viņi to pabeigts, viņi nāk šeit. Viņiem nebija iespējas. Vēlos pajautāt par interesantu punktu, ko šodien minējāt, runājot ar citu bijušo prezidentu. Kausu pagrieza Džordžs V. Barboza, vai tas nebija Bills Klintons? Es nevēlos teikt, es nevēlos. Es nesaku, ka viņam būtu Trumpa traucējuma sindroms tikai tāpēc, ka viņš ir politiskās partijas biedrs. Viņš ir cilvēks, kas mani ļoti ieciena, un arī man viņš patīk. Uzskatu viņu par gudru un asprātīgu. Šis cilvēks teica, kaut es to būtu izdarījis. Labi, nevēlos iezināties, lai viņam nerastos nepatikšanas. Hei, zini ko? Es domāju, tu to zini. Tas ir interesanti, vai ne? Varbūt viņš būtu lepns. Vai vēlies, lai es saku tavu vārdu Pīteram Foksam? Nu, vismaz tev ir augsti vērtējumi. Tie ir ļoti augsti, Pīter, apsveicu. Un paldies, saņem daudz apsveikumu. Vai es varu pajautāt, vai tev ir vēl kāds jautājums par karu, ja Irāna, kā tu teici, tiktu iznīcināta, zaudētu raķetes, savus galvenos līderus, gaisa spēkus un jūras spēkus, vai mēs šonedēļ izbeigtu karu? Paldies! Jā, protams, būs. Vai mēs jau esam tie? Es domāju, ka vēl neesam, bet tas drīz būs. Pasaule būs daudz drošāka, kad tas viss beigsies. Tas drīz tiks pabeigts. Un mums būs daudz drošāka pasaule. Man to bija jādara, bet negribēju. Dodos ekskursijā, bet nevēlos šo ceļojumu. Mums bija rekorda augsts akciju tirgus. Lēta benzīns, viss bija kārtībā. Es zinu tieši to, kas ar tevi notiks. Faz isso do preço do petróleo sobe. Tas ir labi, bet maz salīdzinājumā ar to, ka viņiem to ļauj iegūt. Gribi redzēt akciju tirgus kritumu, ļauj viņiem trāpīt ar kodolieročiem. Es to teicu šorīt. Uzskatu, ka tā ir maza cena. Godīgi sakot, es domāju, ka tas kritīsies daudz vairāk. Lai būtu godīgs, es domāju, ka tas kritīsies daudz vairāk. Vienkārši tāpēc, ka cilvēki nesaprot. Kopumā tas ir lieliski. Tas ir liels šaha mačs ļoti augstā līmenī. Šahs visaugstākajā līmenī. Un es saskaros ar ļoti gudriem spēlētājiem.
Tie ir cilvēki, kuri tur nenonāk nejauši. Sapratu, tu saskaries ar lieliem intelektiem, cilvēkiem ar ārkārtīgi augstu IQ. Tās nav Jasmīnas Kroketes un viņas grupas cilvēki. Tās ir gudras personas. Tās ir gudras, vardarbīgas un nežēlīgas personas. Un daži cilvēki ir ļoti jauki, un citi arī ir ļoti jauki, bet vardarbīgi. Viņi kļūst vardarbīgi. Un ja es to nebūtu izdarījis, ja es nebūtu darījis to, ko izdarīju, mēs būtu cietuši. Svarīgākais bija Obamas briesmīgā līguma izbeigšana. Un numur 2, tas skaistais lidmašīna, kas viņus trāpīja pirms 8 mēnešiem, vai cik ilgs laiks tas bija, un iznīcināja viņa kodolbāzi. Tas viņus apjucināja. Ja viņiem tajos brīžos būtu bijusi tā bumba pirms 5 gadiem vai pirms 7 mēnešiem, ja viņiem būtu bijusi tā bumba, tā būtu tikusi izmantota. Gandrīz uzreiz.